Mēnesis ir spēkā jaunie noteikuma autovadītāja apliecības iegūšanām. Lai gan tiek paredzēts, ka braukšanas kultūra un drošības ceļa jauno noteikumu ietekmē uzlabosies, šobrīd to ieviešana rada bažas ne tikai autoskolām, bet arī topošiem autovadītājiem. Autoskolas ir pārmaiņu priekšā, bet to cilvēku skaits, kuri gribētu mācīties, sarūk. Situācija Talsas pusē skaidroja Talsas televīzija. Talsos ir 5 aktīvas autoskolas, kurās drīzumā tiks noslēgts iepriekšējais mācību kurs. Jaunas grupas izveidot nav iespējams, jo ir autoskolas, kurās mācīties gribētāji nav vispār, kādā to skaits nepārsniedz 5 cilvēkus. Līdz šim autoskolās kursus vienlaicīgi apguvuši teju 100 cilvēki vairākās grupās. Principā mums ir tā, kā viena grupa beidzās, tā nākamā sākās. Visu laiku tā bija. Tagad ir tā, iet viena grupa, kas mācās vēl pa veciem noteikumiem, viņi tūliņi beidz un tad ir viss. Aptaujātajās autoskolās mācīties gribētāju trūkumu skaidro ar to, ka cilvēki ir nobijušies, ka turpmāk tiesību iegūšanai būs nepieciešams lielāks finansējums un kursi būs ilgāki. Ja līdz šim pie autovadītāja apliecības varēja tikt pāris mēnešu laikā, tad nu tas vidēji varētu aizņemt 9 mēnešus. 14 obligāto braukšanas nodarbību vietā turpmāk būs jābrauc 20 reizes, kas sadārdzina izmaksas. Jo vairāk stundu, jo vairāk braukšanas, jo vairāk praktisko iemaņu. Jo vairāk iemaņu, jo vairāk drošība pašam būs vēlāk uz ceļa. Pārmaiņas ne tikai mācīties gribētājs, bet arī pašas autoskolas. Turpmāk instruktoriem jābūt piesaistītiem konkrētai autoskolai, ir jāpārslēdz sadarbības līgumi. Par braukšanas nodarbību vairs nedrīkst maksāt instruktoram, bet gan autoskolas kasē. Līdz 2018. Gadam autoskolām ir jāizveido braukšanas mācību poligons. Nav īsti loģiski, ka cilvēks, kurš vispār nekad pie stūras nav sēdējis, uzreiz tiek ceļa satiksmē ievadīts. Ja. Viņa ir zināms laiks jāpavada arī vienkārši manevrējot pa laukumu, iegūstot pirmās prasmes. Ir uzņēmumi, kuriem ir tā kā lielas teritorijas. Protams, laukumiem ir arī jābūt apgaismotiem, tur ir tie noteikumi, gan arī iežogotiem. Nu, līdz ar to tas mazliet tā kā sarežģīto procesu. Nevaram paņemt vienkārši kaut kādu plāci. Šobrīd Talsos autoskolas nevar komentēt, kā jaunie noteikumi ietekmēs to darbību, jo nav studentu. Kā min autoskola pārstāv mācīties gribētāji varētu pieteikties pēc jaunā gada. Baiba Denberga, Kristīna Freimani, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.